šeit, jūs esat ogle, mēs lepojamies ar jums, un jūs lepojaties ar ogli. Un jūsu panākumos ir līdzdarbojušies ļoti daudz cilvēki, lai jūs kaut ko sasniegtu. Atceramies cilvēks, kas pirmais jūs aiz rokas ir atvedis uz nodarbībām. Pirmie tie ir jūsu vecāki, varbūt tās vecvecāki. Atceramies šodien trenerus. Atceramies to, kad ir ļoti daudz tehniskie darbinieki. Tad, kad jūs beidziet trenēties, aiz jums paliek un kāds nokopu zāli, satīra. Mums nekad apkopēja nekāpa uz piedestāla, bet viņi izdara milzīgu darbu, lai jums būtu tīra vidi, kur jūs varētu sportot. Un kādreiz vienkārši ejot, pasakiet viņiem paldies. Tas sasildīs sirdi. Jūsu sasniegumi, mūsu sasniegumi, tas ir tas virzītājs spēks, kas liek mums kustēties, un arī šis pasākums ir gana iedvesmojošs bijis mums. Un es ceru, ka ar jums būs tāpat kā mums, un novērtējiet to, kas jums ir dots, un izbaudiet to mirkli, tieši to mirkli, kas ir šajā brīdī. Meklēju vietu, mums abiem, un tu pat nezini par to, to vēlos atrast, jo gadiem pat saviem spēkiem mēģināt iekārtot, grūžot visu, no galda nesaprotot, kas un kā galda.